Ievac. Un te ir Oskars. 410 kg. Pirmais treniņš uz pārdezīta aparāta. Vai tumši kaut kādi? Šitā 410 kg tikai ripās. Bloku mēs nerēķinām. Ne, bloku nerēķina. Tikai rips vien. Oskars Martužans. Gatavamies Baltkrievijai. Tur būs sānos. Labs. Labi. Nē, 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 tik daudz nevajag. Vēl divus. Ej, galīgi. Labs, viss, Oskar. Pirmā reize, labs. Pārtaisiem aparāti. Ej, tu dirsti. Pī, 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 to mēs negribējām teikt.